Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs, un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstāda programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Šovakar gaidu ciemos draugus, un ballīte noteikti būs leģendāra, jo man palīdzēs mans telefons. Sākumā viesus vajadzēs izkustināt, tāpēc domāju, ka uzspēlēsim pirkstu tvisteri. Tāpat labs namatēvs iepriecinās ciemiņus ar interesantiem dzērieniem. Šeit noderēs recepts no aplikācijas Drinks Free. Uzjaucam un baudam! Kad cilvēki iesiluši un dzērieni nobaudīti, pienāk laiks sirsnīgi uzdziedāt un uzspēlēt ģitāru. Telefons palīdzēs to noskaņot. Palīdzi turpinām pilsētā? Paskatāmies portālā Klab LV, kur kas notiek. Bet uz kurieni doties, varam atstāt likteņa varā. Vai šovakar laižam uz pulkvedi? Diemžēl pat visjautrākajām ballītēm pienāk beigas. Sabiedriskais vairs nekursē, jābrauc ar taksi. Bet telefons piedāvā vairāk nekā 20 takšu variantus. Domādams, sagaidīšu pirmo rītu tramvaju. Tiekamies nākamreiz, kad pastāstīšu par viedtālruni un ceļošanu. Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos. Latvijas mobilais telefons.